Re, viss ēters ir te! 9 kvadracikli, 9 īpaši pielāgotas kaujas platformas un 4 militārie skrējriteņi šodien sāk ceļu uz Ukrainu. Šīs militārās kravas sagādē piedalījušies Latvijā ražojošie uzņēmumi un arī ziedotāji, kurus pamudinājusi Ziedot LV akcija Labas ziņas. Kā šī militārā tehnika palīdzēs Ukraiņiem kaujas laikā, par to Dinī Jemeļānova. No Latvijas uz Ukrainu jau vairāk kārtīgi sūtīta militārā tehnika, taču šoreiz tas noticis pateicoties ziedotājiem, par ko varēja kļūt tik viens. Kampaņas Labas ziņas vēstījums ir, lai drīzāk no Ukrainas dzirdētu ziņas par to, ka visa tā zeme ir brīva, var palīdzēt Latvijā ražota militārā tehnika. Ievainoto evakuāciju no kaujas lauka apgāde, kas arī ļoti svarīga, tā skaitā degvielas, ūdens un munīcijas piegāde. Arī daudz dažādas citu uzdevumu izpildē, kā arī viens svarīgākiem, kas ir pretgaisa aizsardzības sistēma pārvadašana. Speciālās platformas, ko montē uz kvadracikliem, ražo Ogrisgalā, savukārt militāros skrējriteņus, ar ko Ukraiņu izlūki varēs pārvietoties pa bezceļiem, vienas uzlādes laikā nobraucot pat 300 km ražo Liepājā. Kopumā kampaņā Labas ziņas līdz šim iesaistījušies 11 Latvijā ražojošie uzņēmumi. Mēs šeit uz vietas arī ko ražojam, ka mēs spēsim sevi aizstāvēt un ka mums ir ko parādīt. Tas ir ļoti svarīgi arī tā simboliski, nu pat leopardu tanku sakarā. Mums nevajag nevienam lūgt atļauju savu ražojumu sūtīšanai. Vēl pirms militārās tehnikas nosūtīšanas Latvijā ieradās arī Ukraiņi, lai apgūtu, kā tā strādā. Uzņēmēji, kas tehniku sūtījuši jau iepriekš, saņēmuši arī ieteikumus, kā labāk uzlabot. Arī tas raksturo solidaritāti, kas šobrīd ir ārkārtīgi būtiska, uzsvēra Ukrainas vēstnieks Latvijā. Es domāju, vislabākā dāvana mūsu prezidenta dzimšanas dienā ir saliedētība un vienotība. Tās būtu vislabākās dāvanas viņam. Un Eiropas solidaritāte ir vissliktākā ziņa Putinam. Divu mēnešu laikā kopš ziedot.lv īsteno kampaņu Labas ziņas sasaistoti 439 tūkstoši eiro. Tā gan ir tikai neliela daļa no kopējās summas, kas ziedota Ukraiņiem gan Ukrainā, gan šeit pat Latvijā. Dīnija Jemeļanova, Jevgenija Kopilova, Latvijas televīzija.